Kad pirms 3 gadiem Viļa Plūdoņa Kuldīgas vidusskola pievienojās skolām, kurās brīvprātīgi var apgūt valsts aizsardzības mācību, domāts arī par mācību bāzes uzlabošanu. Nu, šī ir viena no retajām vietām Latvijā, kur tieši šīm vajadzībām izveidota jauna šautuve. Skolā uzsver, tas ir būtisks ieguvums šaušanas prasmju apguvē ne tikai skolēniem, bet arī jaunsargiem un citiem interesentiem. Jaunsardzes centra atzīst, ka šaušanas iespējas ir gandrīz visās izglītības iestādēs, bet infrastruktūras uzlabošana ir viena no prioritātēm. Turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Jā, Samantā ir mums jau savs ierocis. Jaunā šautuve ierīkota vienā no Viļa Plūdoņa Kuldīgas vidusskolas palīgākām, kur ir atvēlēta valsts aizsardzības mācības apgūšanai. 10 metru garumā te līdzās ir 5 celiņi. Tā ir atbilstoša ergonomiskajiem noteikumiem. Tas nozīmē mūsdienām atbilstošu ventilāciju un apgaismojumu. Par skolas līdzekļiem veikts kosmētiskais remonts un telpas tiek uzturētas, bet no jaunsardzes centra nodrošināts atbilstošs inventārs un ekipējums. Līdz šādas šautuves ierīkošanai praktiskās nodarbības galvenokārt notika laukā. Saskaņojām ar zemsardzi. Tuvākā zemsardzes šautuve ir poligons Upīškalna Kurmales pagastā. Braucam uz turienu, uzstādījām mērķis, tad, kad varēja šeit pie skolas kaut ko minimāli, jā, jo šeit apkārt ir skola, kur ir dzīvojamā zona, tad tas viss ir drošība, bīstamība. Šeit viņi var tās izdarīt kaut vai ziemas bargākos laika apstākļos, kur ārā svilpo vējš. Mēs varam šeit trenēties. Tad, kad iet šautuvē, tu var viegli apģērbā, un tad tev ir vieglāk arī šaut, ja tas ir brīvāks, un tad tu var ilgāk to ierocis noturēt. Pirms tikt pie praktiskās šaušanas ir apgūts vairums citu prasmju. Vispirms drošība, rīkojoties ar ieroci, pareiza elpošana, fiziskā, tehniskā un taktiskā sagatavotība, arī psiholoģiskā noturība. Kristers ieroci izjaukt un salikt trenējas arī ar aizvērtām acīm, tā pārbaudot savas prasmes. Nu, savādāk pēc sajūtām, pēc atmiņas. Nu, tā, ka redz tik ātrumu veikli, nevar to izdarīt. Gribētos militārajā specvienībā iekļūt, centīsies nākotnē. Ņemot vērā arī to, kādu, tad kā pasaulē situācija, arī, piemēram, ar Krievu karu, būtu vienkārši noturīgi zināt kaut kādas zināšanas, piemēram, arī, ja notiek tā paša X stunda, kā, piemēram, rīkoties tad, kad kaut kas tāds notiek. Šobrīd valsts aizsardzības mācības programma ir sagrupēta 3 moduļos. Ieroču mācībai atvēlēta aptuveni 30%. Jaunsardzes centra vadītājs Aivis Mirbachs uzsver, ka šobrīd šaušanas nodarbības var realizēt 95% izglītības iestāžu, jo mācībās tiek izmantoti tikai pneimatiskie ieroči. Tomēr jaunām šautuvēm ir vairāk priekšrocība. Līdzīga sadarbība infrastruktūras izveidē kā Kuldīgā ir bijusi vairākās vietās, piemēram, Ilūkstē, Salacgrīvā, arī Aizputē. Mēs atceramies, ka tipveid skolās, kas ir celtas padomu laikos, visās šautuvs bija iekšā. Un tad ir izglītības iestādes, kuras atjaunušas šautuvs. Vai nav pat viņas aizslēguši visā šais darbošanās laikā. Un tad, kad būs sakārtoti valsts aizsardzības mācības primārie izaicinājumi, tad tas lielais mērķis jaunsardzes centram ir 10 gadu laikā visās izglītības iestādēs, tur, kur tiks realizēta vidējā izglītība, attīstīt šo infrastruktūru. Pašlaik valsts aizsardzības mācība kā izvēles priekšmets tiek īstenota 147 Latvijas skolās un to apgūst aptuveni 10 500 skolēnu. Aivis Mirbachs uzsver, ka pēc šī priekšmeta obligātas ieviešanas praktiskā šaušana nebūs obligāta tiem, kas kāda iemesla dēļ to nevēlēsies. Savukārt skolēni, kas jau šobrīd to apgūst, aptaujā tieši šaušanas nodarbības atzīmējuši kā interesantākās. Ieva Benefelde, Lanspēr, Švicis, Skrundas televīzija.